ir ļoti sīkas, bet nu, gandrīz visi ir dzirdējuši par kaut kādiem elektroniem un atomiem. Nu, tad kas tur iekšā, kas lacītam vēderā, to mēs šodien centīsimies saprast. Un es ceru, ka Florianam paliks laiks vēl pastāstīt kaut ko par tumšo matēriju. Jautājums, kā parasti, var droši jautāt čatā, un es tos pastāstīšu Florianam tajā brīdī, kad radīsies piemērots brīdis. Ja nē, tad var arī ar balsi uzdot. Un kas vēl? Nākamreiz mēs runāsim par atmosfēras parādībām. Mums stāstīs Kristīna, tas būs pēc divām nedēļām. Pa vidu nākam trešdien ir astronomijas olimpiāde. Es neesmu pārliecināta, ka vēl ir iespējams pieteikties, bet tie, kas par to, tiem, kam tas ļoti interesē, lūdzu jautājiet saviem fizikas skolotājiem, tāpēc, ka viņiem būtu jābūt informētiem. Un, ja kādam gribas atgādinājums par šiem pasaukumiem un jūs vēl tos nesaņemat, tad varat čatā ierakstīt savu e-pasta adresi un es jūs pievienošu listē. Nu tā, paldies, Florian! Lai tev labi stāstās. Ok, paldies par uzaicinājumu. Tad es mēģināšu tur, es klikšu present now un tad es varēšu kaut ko... Jā, parasti tu vari izvēlēties ekrānu, kuru tu gribi rādīt, un ja tu izvēlēsi to ekrānu, uz kuras tev jau iet prezentācija, tad tas tā parasti ļoti labi sanāk. Tā. Drīz būs. Mans internets nav ļoti ātrs, man reizēm tas notiek ar nokavēšanos. Kaut kas sāk parādīties. Mēs redzam tevu PowerPointu ar visiem slaidiem kreisajā pusē. Ja tu gribi rādīt tikai to ekrānu, no tā kā prezentāciju, tad tev vajadzētu izvēlēties citu ekrānu, ko kopīgot, ko prezentu. Tagad nav? Jā, ok. Nē, mēs joprojām redzam to pašu. Viņš tikai nepārslēdzās, viņš paliek uz konkrētu ekrānu, bet tajā brīdī, kad tu palaidi to prezentāciju, tad, ja tu pēc savu ekrāna rādīšanu un pēc tam ieslēdz vēlreiz un šoreiz spēlies to otru ekrānu, kur ir, nu, viss ekrāns pilns ar prezentāciju, tad tas okay. Sanāk labāk. Stop sharing. Present now, window. PowerPoint slide. Ok. Interesanti. Tagad, jā? Ja? Būs. Jā, tagad ir. Ok. Jā, es... Agnese man lūdzu stāstīt nedaudz par standarta mojā daļiņam. Tā kā es redzu jautājumā, vai būs šīs izjevāts kvantummehānika. Nu, vajadzētu īstenībā, tāpēc kā viss, kas ir saistīts ar dalīņiem, to kvantummehānika īstenībā ir tas, kas to visu apraksta, bet es gribu, ka tas būtu nu, parāk liels aicinājums man, nu, ko ievadu kvantummehānika un pēc dalīņiem, tā kā es mēģināšu nu, stāstīt par dalīņiem bez daudz kvantummehānikas. Katrā man ir mazliet uztraukums, tāpēc, ka pirms dažiem, varbūt daži no jums ir pamanījušies, ka nu, pie ziņa no Fermilab, nu, kas īstenībā netālu no to vienas, ko es mācījos, to ir liels pārtinātājs līdzīgs CERNam Eiropā. CERNā pirms dažiem gadiem bija liela ziņas par Higgsa bozonu, piemēram, bet tagad tu liela ziņas bija par kaut ko pavisam izklausās divā, jā, nesvārīgi, bet varētu būt svārīgi, nu, mēs redzēsim, nu, jāgaidā vēl, nu, vai tie eksperimentāli apstiprināsies, nu, kā, bet kas tur notika, nu, es stāstīšu par to, varbūt, kad mēs tiekam pie tam attiecīgām dalīņiem. Bet jā, standard modela, tas ir, principā, tas ļoti neiedvesmojošs nosaukums apraksta to, ko mēs domājam pašlaik par mikroskopiskam dalījumu. Nu, mikroskopiskam dalījumu, nu, es gribu teikt, mazāk par atomiem. Nu? Un necen, nu, jā, pēdējos gadu desmitos, varbūt tā
tas, tā nozare jau varbūt nu, piedzīvojuši kaut kādu jaunu dzimšanu, nu, atdzimšanu, tāpēc ka sanāk, ka mums ir tagad arī daudz vairāk veidu skatīties uz kosmosu, un nu, daudz no tiem procesiem, ko mēs varam novērot, iesaistītas arī ar star modeli, nu, kaut kādā veidā. Nu, vai no kādā veidā mēs to novērojam, vai arī nu, daudz, kas ir saistīts ar visuma attīstību, kopš Lila Spina, kas pašlaik ir nu, ejošā teorija par to, kā viss mums ir radījis. Tad mēs varam, tas ir arī ļoti saistīts ar standarta modeļu. Un jā, tad mums jāsāk vispirms par atomiem, nu, kas ir vēl nav īstenībā standarta modelis, bet, bet jau parādās standarta modelis, teiksim, protagonisti, nu, jo atoms, kā droši viņus jau mācījāties vai zināt, sastāv no protoniem, neutroniem, tie koduli, un elektroniem. Es atvainojos, mēs tagad apskatām Rutherforda modeli. Tas ir, nu, jā, to var sākt par Rutherforda moduli. To ir, nu, kaži ļoti vienkārši atoma skēma, un ir saule, nu, ir, kā saka, dzelta atoms, nu, un saule, nu, un ideja ir salīdzināt, cik daudz no atoma ir tukš, nu, un sanāk, ka lielākā no atoma ir tukš, nu, tas kodols centra ir tik maz, nu, ja mēs salīdzinātu saules sistēmu, nu, teiksim, attālums no saules līdz, nu, teiksim, jā, šajā attēlā, nu, tad mēs varam zīmēt sauli, un tad tālāku planētu, Pluto, nu, bija planētas vismaz, kad es biju jauns, būtu skumš par to, bet, nu, tas būtu 1,6 jūdzes, nu, kas ir 3 kilometri gandrīz. Un tajā pašā, tiksim, mērogā, nu, mūsu delta atoms, nu, būtu 3, mazīt vajag par 3 jūdzam, līdz pat tālākam elektronam. Nu, un tas nozīmē, nu, tas ir, jā, lielākā daļa ir tukš, tāpēc kā kosmos, nu. Bet tomēr, nu, viss, ko mēs pazīstam, nu, sastāv principā tiem atomiem, nu, un tas ir iespaidīgi. Un, nu, viena no tām sastāvdaļām ir elektrons, nu, un elektronu vajadzēja vispirms arī atrast, jo elektrons ir maz, un mēs to neredzam, nu. Šī ir J. Thomsons, tas, kas atklāja elektronu, un viņš to darīja 20 gads sākumā, nu, kad daudzi no tiem atklājumi tika veikti, un viņš to darīja tādu, nu, salīdzinošu vienkāršu aparātu, kas agrāk katra no mums bija mājas, varbūt vairs nav, tur, kur bija tā sauktā katodstājuma caurulīte, nu, cathode ray tube, kur bija viena metāļa daļa, ko sauc par katodi, un tā bija tie negatīvas spiegumā, no to ienes nāk elektroni, un viņi līdējā uz citu metālu gabalu, ko sauc anodi, pie pozitīvā spieguma, un iekšā bija vakums, nu, principā, nu, bija gaisma, bet ļoti maza, maza spieriena. Un, un tad varēja arī uz vilsmas nu, likt kaut kādu ķīmisku pārklājumu, ka, kad tie elektroni trāpa vilsmu, tad vienīgi kaut kādu tiksim, veido gaismu, nu, gaismu stāv, tad var redzēt, kur viņi iet. Un viņš atklāja, ka tam stāvajumam, nu, viņš to sauc stāvajumam, tāpēc, ka viņi domā, ka tas ir kaut kā gaisma. Ah, un tas aparāts, kas mums visiem bija mājas, ir televizors, nu, principā televizori, veci televizori, nevis tie OLED vai LED televizori, kas mums visiem ir tagad, ir veci, varbūt kāds atceras vēl, viņiem bija tieši apmēram tāda lieta iekšā. No? Un, viņš atrāda, nu, ka
ka tas nav gaisma, ka tas ka to var vadīt, ietekmēt elektrisko spiegumu. No? Tad viņš lika vēl divas elektrodes tajā caurulī, plus un mīnus spiegumu, un viņš novēroja, ka tie starī, no? Viņš domā, ka es starī, tomēr tiek bīdīti uz pozitīvu pusi. No? Un līdz ar to viņš saka domāt, ka varbūt tas ir dalinies, no? Kur viņš sauca par elektronu. Un tieši tā arī strādā televizors. No? Ar to auto elektrodi var vadīt elektrona staro, no? Elektrona plusmu uz ekrānu, no? Un ekrāna tad notiek, mēs redzam to bildi. No? Tā lietas strādāja agrāk. Un arī vēl ļoti slāvina fizīče un čīmīče, no? Kas uzvarīja, es nemaldos, divas Nobela prēmijas, no? Gan fizika, gan čīmija, kas ir no? Ļoti iespaidīgi. Marija Sadovska-Curie, un viņa atklāja radiāciju, no? Kas atkal mums tagad visiem to kaut kādā veidā vismaz pazīstams, no? Varbūt lielākoties ar kaut kādam bailēm saistītas, no? Jo tas ir tas, ko tomēr mēs neredzam. No? Bet viņa atklāja, no? Ka ir kaut kādas vietas, no? Ko liekas, kas arī tas tika atklāts diezgan tāds nejauši, no? Kā atstāja fotografisko filmu, kāda atvilkta kopā ar radioaktīvām vielām, no? Un tad kad vēlāk viņi attīstījās to fotografisko filmu, viņš ir tāds miglains, no? Un kāpēc, un tā tālāk, un, nu, izrādījies, ka nu, viņš bija miglains, tāpēc, ka tur bija radioaktīva viela, kas sabruka, un tā radiācija gāja to fotografisko filmu, un izraisīja to ķīmisko reakciju, ka pēc tam mēs attīstījām filmu, nu, mums ļauj redzēt bildes, nu? Un ir trīs veidu tāda radiāciju, nu, vismaz toreiz, kad viņi ir atrada, un, nu, principā tas arī tas, par ko mēs mūsdienās runājam, ir alfa, beta, gamma, nu, alfa sanāk ir smagas daļiņas, kas mēdz neiet ļoti tālu, viņi ļoti ātri pārstājas, pat daži centimetri gais, nu, ir pietiek vai papies, nu, un viņi ir cauri, principā. Beta, kas neiet ļoti tālu, bet no, tomēr mazliet tālāk, bet ir īpaši ir nav tik smags kā alfa. Izvērās, ka tas ir elektrons, īstenībā, tie bija elektroni. Un gamma, un arī no tiem griešanas virzīm mēs varam redzēt, ka alfa griezas uz vienu pusi, sanāk magnetiska lauka, sanāk, ka alfa ir pozitīvs lādiņš, un beta griežas uz pretējo pusi, kad ir magnetisks lauks, kas iet ekrāna, teiksim, perpendikulāri ekrāna, iekšā ekrāna, griežas uz pretējo pusi un ir negatīvs lādiņš. Tāpēc izrādās, ka tas ir elektroni. Alfa izrādās, ka bija helija kodoli, divi protoni, divi neitroni. Gamma nevar ietekmēt ar magnetisko lauku, jo tie ir fotoni. No? Tas ir principā gaisma, bet gaisma ar ļoti augstu enerģiju. Ok. Un tad ir protons. No? Un jā, šeit tagad mēs vairāk skatāmies par Rutherforda eksperimentu, jo protons tad ir pozitīvi lādēta daļiņa. Un, nu, atsimācījumā jābūt, tāpēc, ka, nu, atoms, nu, bija zināms, ka ir principā neutrāls, nu, nav lādēts, nu, ja atoms vielā būtu visu laiku, nu, mēs varam uzlādēt, protams, nu, statisko elektrību, piemēram, ja mēs ņemam, nu, ejam gumijas kulpim pa kādu paklāju, un pēc tam mēs pieskaram durvim, nu, mēs zinām, nu, ka mēs uzlādējāmies, nu, un tad notika izlādē, un tā, bet, nu, lielākoties, viela ir neutrāla, no? Un ir tik daudz plus nekā mīnus. No? Un tad elektrons tika atklāts, tad jautājums, nu, ir tas pozitīvais lādiņš. No? Un tur bija nu, Thomsons, tas vai elektrons, viņš domāja, ka nu, droši vien tas ir tāpat, ka nu, visi ir principā pozitīva viela, un tad elektroni tur dzīvo it kā rozīnes, pudiņa. Varbūt viņam ļoti garšoja pudiņš. Un tu sāca par, nu, plum pudding
modeli. No? Tā kā, nu, viņi nevēl redzēt, nu, arī elektroni īsti nevēl redzēt, viņi nevēl redzēt, kā ir kaut kāds tāds stāvs, bet protonu līdz šim nebija redzēts. No? Un tad viņš veidoja eksperimentu, ko mēs varam redzēt pa labi, kur viņš paņēma alfa avotu, nu, kaut kādu vielu, kas izstaro alfa līnijas, un šāva uz, nu, izveidoja kolimentu kūli, kur viņš šāva uz zelta volti plānu zelts foliju, kaut kā daži mikrometri, nu, zelts. Un ko viņš būtu gaidījis, nu, ja ir paties tas Putinja modelis, nu, ko ir rečina, kā tas izskatās, nu, kā visā viela ir mazliet potra, un tad ir elektroni, kas ir nav ļoti smagas daliņas, kaut kur par vidu, rosina, nu, tad var gaidīt, ka būs, nu, ne ļoti stīpas miedarbas, un lieka daļa no alfa daliņam ies cauri, varbūt mazu nobīdi, nu, ļoti mazu nobīdi. Un tad viņš veica to eksperimentu, un viņš redzēja liels pārsteigums, kā bija daudz lielākas nobīdes, nekā viņš bija gaidījis, nu, pat varētu atgriezt vilzienā. Nu? Un līdz ar to viņš, nu, tas nevarēja būt to Putinja modeli, un līdz ar to tas nozīmē, tas varētu notikt tikai tad, ja tā pozitīva lādiņa, teiksim, būtu koncentrēts vienā smagā kodolī. Un to, nu, trienis veidojas to atoma modelī, kas ir, nu, tūvāk mūsu domām, nu, ko mēs vēlāk tikai sauc par Bora atomu modelis. Nu, arī ir diezgan vienkāršots modelis, bet, nu, tā parasti, kad mēs domājam par atomu, tad parasti domājam par Bora atomu, pat jau tas arī neatbilst. Bora atoms izskatās kā Saules sistēma, elektronē rindu apkārt kodolim, tas īstenībā nevar būt, tāpēc, ka, ja lādien visu laiku viņšu griežas apkārt, no, principā pārtrinās, tad izstāvo enerģiju, un tas nozīmē to, ka, no, pēc ļoti īsa laika visi elektroni būtu pie kodola un nebūtu atoma. Bet, nu, kaut kā mistiska ir, tie elektroni kaut kur to ir, kaut kā, no, nekriet uz kodoli, un pat, ja īstenībā, nu, protams, ir pievilkšanas spēks, kolonas spēks viņu ievelk, bet, jā, lielākā daļa no atoma ir tukšums, nu, tas sanāk no Rutherforda eksperimenta, un pozitīvās lādiņas ir koncentrēts centra, nu, un to vēlāk sauca par protonu. Nu. Atrāda pēc tam, ka, nu, īstenībā tie kodoli nebija tikai protoni, bet tu bija arī kaut kas cits, ko sauca par neitronu, nu, un to atklāja James Chadwick. Mm-hmm. Nu, tas ir 20 gadsimta sākumā, tas bija tādi forši laiki, kad fiziķi... Jā? Kāds jautājums? Pagaidu. Kad fiziķi varēja, nu, iet laboratorijā un relatīvi, tiksim, vienkāršo eksperimentālu aparātu un izdarīt lielas atklājumus, nu. Šeit viņš paņemā arī, kā līdzīgs kā Rutherfords, alfa daliņu avotu, nu, kaut kāds materiāls, kas atbūka alfa daliņam. Pēc tam viņam bija berilija folija, plāksne, nu, tas ir kāds metals, kas, un viņi netika cauri, nu, pietika šī, nu, saka, bijas, kā tie alfa, tas atvedenes cauri, un nu, tur nevajag daudz. un, jā, tiešām, tas berilija metals, nu, apstāja to alfa daļiņa plūmu. Bet, ļoti interesanti, pēc tam viņš lika vaska, parafina vaska, teiksim, jā, gabaļu, kaut kādu attālumā no berilija folijas, un aiz tā viņš tika arī daliņu uztvērēju. No? Un kas notiek? Pēkšņi parādās atkal daliņas. No? Un tas daliņas, nu, viņas nenāk no vaska, tāpēc kā, nu, bez alfa daliņa avota
naudaliņas, nu, tad viņš izņem ārā vasku, naudaliņas, nu, viņš neko neredz, bet lik, lik to parafinu, tad viņš redz protonus, nu, pozitīvas daliņas. Nu. Un kas notiek? Nu, notiek tā, ka tas alfa daliņas izrau neitronus no berilija, nu, tāpēc, ka to neitronus nav tik nu, cieši saistīts berilija kodola un, un dažreiz kašība grūst ārā neitronu, kas ir tikpat smags kā pot, bet bez laliņa. Nu. Un tad tas lido, un ja daliņa uztverēs, nu, parasti daliņa uztverēja, viņi strādā uz principu, ka ir kaut kāda gāze, nu, ko vajag ionizēt, nu, un tas nozīmē, ka ja cauri elektrons vai protons, nu, tad ionizē to gāzi vai izrau elektronus no tas gāzes, un tos elektronus tad pēc tam savāc kaut kādas elektrodes, nu, parasti ar augstu spriegumu, lai, lai notikt kaut kādā skādes no pavairošanas efekts, nu, bet ideja ir tā, ka var tikai redzēt daļinies, kas ir lādētas, nu, ionizošo stāvjumu, nu, bet šeit, līdz ar to, kad, nu, berilijas bločījā alfa daļinies, tad nekas bija redzams, tāpēc, ka bija tikai neitroni, tas alfa daļinies, nu, izstumā neitronus, tos neitronus nevarēja uztvert, vaska, to ir ļoti daudz protonu, tāpēc, ka vasks ir ļoti daudz ūdenrāžas, tas ir ogleklis ar daudz ūdenrāža atomiem, ūdenrāža atoms ir, ir protons, un tad tas neitrons atkal stuma protonus ārā, nu, un pēc tam tas protonus, tie protoni lidoja tālāk, un bet viņus gan varēja uztvert, nu, un līdz ar to viņš atklāja neitronu. Nu, ļoti diezgan vienkārši eksperiments, bet, bet diezgan geniāls, nu, kas secina, nu, tur kāda daļiņa, kas ir tomēr bez lādiņa, un ko mēs nevaram īsti redzēt, bet, nu, mēs varam saprast, ka ir jābūt. Nu? Entschuldigung, verstehe ich richtig, dass im Planetenmodell der Atomstruktur des Elektron die Lichtgeschwindigkeit überschreiten muss, um nicht auf den Kern zu fallen? Ja, Poši Nika, ka tu saki vāciski, Florians noteikti saprata, bet mēs pārējie galīgi ne. Es, ah, jā, es oh, ok, es tulkošu. Jā, jā, ok. Tad jautājums ir tas, vai ir patiesība, ka elektronam būtu jālido ātrāk par gaismas ātrumu, lai nekristu uz kodulu. Tā par to, es nebiju domājies īstenībā par to ideju, tāpēc, ka nu, ideja ir tā, ka jo ātrāk lido kaut kāda daļiņa, piemēram, elektrons, tad, kad viņu, es domāju, ka tomēr tas nebūtu iespējams, nu, es nezinu, jā, kad no relativitāte dažreiz lietas ir sarežģītas un, un nezinu, bet tas, kas notiek vismaz līdz gaismas ātrumam, ir tas, ka jo ātrāk ir elektrons, tad ir mazu nobīdi, elektrona, tiksim, trajektorijas nobīdi, nozīmē liels pārtrinājums, un tad viņš izpār rentinastāvjumu, nu? Viņš izstāv savu enerģiju, izstāv rentinastāvjumu, to daudz savu vācu nosākumu bremsstranu. Varbūt man jākā to vāciski, sorry, das auf Deutsch nochmal sagen. Also die Idee ist, dass ich weiß nicht, ob das stimmt, wenn das Elektron schneller ging als Licht, was ja nicht möglich ist, da habe ich nicht nachgedacht, also kann ich nicht genau antworten, aber zumindest, also meistens gibt es einen Effekt, wo ein Elektron also sehr nahe der Lichtgeschwindigkeit geht und es wird etwas vom Kurs abgebracht, zum Beispiel ist ein Atom, also es geht durch ein Stück Blei, und das heißt, die Bleikerne tun den Strahl des Elektron etwas zur Seite schieben. Und das heißt, es wird beschleunigt. Und in dieser Beschleunigung strahlt es Röntgenstrahlung aus. Das nennt man Bremsstrahlung. Und so macht der Zahnarzt seine Röntgenstrahlung in der Praxis.
Ja, danke schön, ich verstehe. Okay, super. Labi, nu, tagad mums ir trīs pamatdaliņas, bet bija vēl nezināmas. Nu, piemēram, bija tāda viela, ko sauc polonija. Nu, polonijas, man liekas, ka tā ir viena no atomiem, ko atklājām arī pie vī. Viena no polijas, tā kā sauc polonijas. Un polonijas ir rādījums, vispār polonijas 210, nu, kāds izotops. Izotop nozīmē, teicam, tas, kas nosaka, kāds ir atoms, ir protonu skaitlis. Pēc tam neitronu skaitlis varētu būt dažādi, bet ir atomi, nu, neitronu skaitli, pie kuriem atoms ir stabils, un ir neitronu skaitli, pie kuriem atoms nav stabils un varētu sapnāt. Nu? Viņa bija tā sarokšana, ko sauc beta sarokšana, tādēļ, ka viņš izstāro beta staru, kas īstenībā bija elektrons. Nu? Un šeit augšā mēs varam redzēt, nu, kā tas izskatās. Uz vienu, nu, izstāro elektrons, ar kaut kādu enerģiju, ko var mērīt, 1,16 megaelektronvolti. Tā kā jūs mācījāties fizikā droši vien, mums ir kustības daudzuma pumps, līdz ar to, ja elektrons izlido uz vienu virzienu, tad polonijas izlido uz otru virzienu. Nu, ļoti lēni, tāpēc ka polonijas no kodols ir ļoti smags, līdz ar to viņš lidos uz otru virzienu ļoti lēni. Īstenībā viņš ir tik smags, ka to pat nevajag mērīt. Tas polonija atoms, ko viņš pats sasniegt, nu, lai būtu spēka, tas elektrona atoms ir ļoti maz. Nu? Līdz ar to nav daudz enerģijas. Nu? Elektroni ir lielākā daļa no enerģijas. Nu? Bet, un tad, nu, ko mēs gaidītu, ka visiem elektroniem būtu tā pati enerģija. Bet nav. Un viņš var redzēt, viņi nomierīja, ka jā, ir kaut kāda maksimāla enerģija, 1,16 megaelektronvolti, bet nu, kaut kas trūkst. Nu, enerģija, ko mēs varam redzēt, ka ir daļa no elektrona, bet pēc tam kaut kas trūkst. Nu? Un tad kaut kādā veidā enerģija vai nu pazūst, vai enerģijas nezūrījumās likums nestrādā. Nu? Un to nu, bija tāda hipotēze, nu, varbūt tu ir vēl viena daļiņa, nu, kas aiznes tūkstošo enerģiju, bet tā daļiņa atkal mēs neredzam, bet tikai, ka mēs nevaram redzēt un Neitrona. nu, ka, jā, neitrona būs kā cita daļiņa, ko mēs nevaram redzēt, kas aiznes to tūkstošo enerģiju. Nu? Un tad Wolfgang Pauli, viņš to skaidroja ar jaunu daļiņu, ko viņš sauca, viņš vismaz tika sauc neitrino. Nu? Un tā ideja, nu? Tad viņš var veidot citu diagramu, nu? Ka elektrons aiziet uz vienu virzienu, polonijas kaut ko citu, bet, nu, principā nav enerģijas, nu, bet ir kaut kāda cita daļa, ko sauc antineitrino, kas ir daudz vieglāks nekā elektrons, vēl vieglāks nekā elektrons, un turklāt viņam nav lādiņa, tāpat kā neitronam, nu, tāpēc viņš arī to sauc sauc par neitrino, vai īstenībā šeit ir antineitrino. To tagad mēs nevaram runāt. Nu? Un tad viss ir skaidrs, tad viss strādā, gan kustības daudzumā nezūdījumās likums un enerģijas nezūdījumās likums. Nu? Tikai vajadzētu postulēt vēl vienu daļiņu, ko nu, pēc tam viņš bija grūtāks atrast, bet pēc tam arī atrādā. Un vēl, no nu, šeit es to stāstu, tāpēc ka šeit ir ļoti interesanti vienmēr, ka nu, dažreiz mums ir eksperimentāli atklājumi, nu, kurus nevar skaidrot, un tad vajag to skaidrot no teorijas puses, nu, kā piemēram, nu, tas atklājums par
Nu, elektrons tika atklāts, un tad, nu, kā mēs varam veidot to atomu, nu, tad bija viens modelis, bet, nu, bija Rutherforda eksperiments, un Rutherforda eksperiments nebija nesakrita ar to modeli, līdz ar to vajadzēja to modeli mainīt, nu, mēs dabījām Turula modeli un protons, nu, un tad vēl, nu, tas neitrons parādās arī eksperimenta kaut kā, vajadzēja skaidrot neitrīnu parādās, tāpēc kā, nu, arī kaut kāds eksperiments, eksperimenta rezultātus nevarēja skaidrot. Nu, šeit tagad notiks otrādi ar protonu, nu, jo kamēr, nu, kvantummehānika tur attīstās, nu, 20. Gadsimta sākumā, nu, ir, protams, tie eksperimentāli atklājumi, bet arī ir teorija, nu, un tā arī attīstās diezgan strauji, un arī veido, nu, tiksim, matemātiskas metodes, lai skaidrotu visu universu. Un viens anglu fizicis, Paul Dirac, kas strādāja par tiem teoretiskiem aprakstiem, un, nu, viņš teica, nu, tā bija, viņš mēģināja īstenībā formulēt kvantummehāniku kaut kādā relativistiskā veidā, nu, izmantojot Einsteina speciālo relativitātes teoriju, un viņš atklāja, nu, principā, nu, mēs redzam, mēs varam to teoriju aprakstīt tā, ka, nu, mums ir kaut kāda, varam teikt, jūra, nu, tiksim, ko, kas ir neitrāla, nu, un tad elektrons ir, ka nem kaut ko ārā no tas jūras, un jūra paliek tad caurums, nu, un kas būtu līdzīgi elektrons, elektrons visā, izņemot lādiņš, nu, lādiņš būtu pozitīvs, nu, un to viņš sāca par pozitronu, nu, pozitrons būtu lādiņa, kas, principā, būtu pilnīgi identisks elektronu, izņemot, ka būtu pozitīvs lādiņš, nu, un tas bija Pauls Diraks, un tas izskrita vienkārši no viņas teorijas, viņš to izdomāja, varam teikt, viņš pilnīgi to izdomāja, nu, protams, ne pilnīgi no fantazijas, nu, tas nāca no matemātiskiem vienojumiem, nu, un tās interpretācijas, bet, nu, viņš neviens nebija redzējis, neviens eksperiments, kas to prasīja, bet viņš to izdomāja, nu, un tad beigās bija kāds cits fizičis, kāds Andersons, nu, kas beidzot atrādā to pozitronu, vai viņš to sauca the positive electron, no pozitīvo elektronu, un viņš to atrādā kosmiskajā starajumā, nu, tad viņš panīmā kaut kādas fotografiskās materiālus, nu, filmas, nu, un lika kopā svīna pasnam, nu, un magnetiskā lauka, lai lādētas dalīņas kaut kā griestos, un, nu, pozitīvi lādiņš griežas viena virzīna, negatīvs lādiņš griežas otra virzīna, nu, un to viņš atklāja, jā, ka tiešām eksistē elektroni, kas griežas nepareizā virzienā, līdz ar to viņiem ir pozitīvs lādiņš, nu, un tas ir, tas bija interesanti, tāpēc kā šeit tad bija teorija, kas bija pirmais, kas postulēja kādu dalīnu, tad sekoja eksperiments, nu, un dalīnu fizikā, nu, mainās dažreiz ir, ka iet uz priekšu eksperiments un teorija seko, mēģina skaidrot, citreiz iet uz priekšu teorija un saka, tu jābūt vēl viena dalīna, tu jābūt kaut kas, nu, un eksperiments seko un mēģina to atrast, nu, tā kā tas ir kaut kas, ko mēs redzēsim vairāk un vairāk, nu. Nu, un tad turpināja, teiksim, eksperimentālās tehnikas, nu, un konkrēti kluva stīvā, kas iespējas dot lielāko enerģiju dalīņam, nu, un ideja bija elektronu, principā, ja punktveidu dalīņa, nu, kā to nav, viņa nav struktūra, bet savukārt protons, nu, viņi redzēja, ka ir maz, bet iekšē ir kaut kāda struktūra. Un pat viņi atrāda, ka principā protonam ir trīs sastāvdaļas, viņus sauc par kvarkiem, un lietu vienu protonu ir divi U kvarki, U no up, viens B kvarks no down. Nu? Un vēl divaināk ir, ka viņiem nav tie lādiņi, nu, mēs esam mācījuši, nu, kā elektrona lādiņš ir tas, nu, lādiņu kvants, nu, kvarki ir
arī vēl mazāks lēciens. Nu, ogam ir divas trešdaļas, plus divas trešdaļas elektronā, un D kvarkam ir mīnus trešdaļa no elektronā. Līdz ar to tam ir lēciens plus viens. Par kreisi mēs varam redzēt, nu, kā izskatās tas lietas. No elektrons ir, nu, principā punktvielā, kā mēs, cik daudz mēs saprotam, ļoti maz. Neitrons un protons, nu, viņi ir līdzīgi. Neitrons savu starpību būtu 2D un 1U. Nu? Un tad sanāk 2D un 1U, sanāk nulles lādiņš. Nu? Un mēs varam redzēt, ka kodols ir minus 4 pakāpe, protons ir tas minus 15 pakāpe, apmēram, un kvarks, nu, vēl 10 000 reizes mazāks. Nu? Labi. Kā viņi varēja saprast, nu, ka tur ir divi tādi un viens tāds? To varēja redzēt, vai to viņi izdomāja, ka tā vajadzētu būt, lai viss sanāktu? Tas ir labs jautājums. Tā, man liekas, ka tie kvarki, viņi nedzīvo no ļoti ilgi ārpus, tiksim, brīvi. Nu, tiksim, brīvi. Tā kā viņi jūs var kaut kādā veidā pāraranžēt, bet nu, viņi jūs nevar noķert, tiksim, kā vienkārši vienu kvarku. Nu, tā kā, kas notika pēc eksperimentus, nu, kur viņi paņem, piemēram, divus protonus un tos veids sadursmē ar ļoti lielu enerģiju, vai arī protons un antiprotons, nu? Vai arī elektrons uz protonu, nu? Un tad skatās, kas notiek. Es pieņemu, ka es nezinu, bet man ir aizdomas, ka ar elektronu uz protonu var redzēt, ka protonam ir kaut kāda struktūra. Nu? Un tad var redzēt, kā veidā tas elektrons tiks izklīdēts no protona. Nu? Kad viņš sadalās, var pateikt kaut ko no protona struktūra. Nu? Cik tur ir lietas iekšā. Un tad, nu, tad kad notiek sadalās, mēs notiek, piemēram, divi protoni, tad varētu iznākt citas dalīnijas no tam. Nu? Un tad tas dalīnijas, piemēram, pionī var iznākt. Pionī ir, vai tas arī mēsonī, vispār redzēsim vēlāk. Nu? Un tad viņi var mērēt to iznākumu masas, nu? Lādiņš un citas īpašības. Un tad man liekas, tas ir kaut kā puzzles. Nu? Vienkārši, nu, kā mēs to varam skaidrot? Nu? Lai saglabātos kaut kas. Nu? Tad viņi principā strādā kaut kādiem saglabāšanas likumiem. Nu? Mums ir lādiņš tiek saglabāts, masa tiek saglabāta un tā tālāk. Nu, masa netiek saglabāta, īstenībā, tāpēc, ka to vēl pārveidot uz enerģiju. Nu? Viņš ir viena cā mc kvadrāta. Nu? Bet nu, viņam ir lādiņš, ko vajadzētu saglabāt, un citus kvantu skaitļus, spins, ko vajadzētu saglabāt, un tā tālāk. Un nu, tad viņi veic puzlu, man liekas. Tas ir puzlis. Es nedomāju, ka tas ir tik skaidri, kā viņi to redz uzreiz. Nu? Nu. Un vēl ir tas, nu, piemēram, lai mērītu masas, kvarka masas, nu, nu, tu arī, piemēram, divi elektroni, piemēram, elektronu un antielektronu stāvs, nu, kad viņi jūs kad viņi sadūras, tad principā viņi neveido kvarku, bet nu, patiši par sevi, bet tā kā viņi var sadoties un tad ar lielu kinetisko enerģiju, tās enerģijas atkal izdot ena likumu E vienāds ar mc kvadrāt, nu, kad enerģija ir pietiekoši liela, tad pastāv iespēja pārēt dalīnijas. Un tā skaitā arī kvarki. Kaut arī nebūs tiksim, brīvi kvarki, bet būs kaut kādu kvarku kombinācija. Nu? Un tad, un tas no sen, tik līdz ir iespējams rādīt kaut kādu jaunu dalīniju, tad tā varbūtība, ka notiek sadursme starp elektronu un pozitronu, strauji aug. Strauji aug. Un tas nozīmē, ka, aha, pie šīs enerģijas veidojas nu, dalīnija, antidalīnija pāris, un tas nozīmē, mēs zinām, nu, viņu masa, tāpēc, ka E ir mc kvadrāt, un nu, tad
Pamazām vienībā veidot tas puzlu dalīnes. Nu, es nezinu, kā tas konkrēti notiek. Jā, es domāju, ka jau beidzas tie laiki, ko nu, iet laboratorijā un veikt eksperimentu un uzreiz zināt, vai redzēt jau diezgan stipru eksperimentālo aparātu un arī teoretisku apstrādi, nu, kur daudzi cilvēki to strādā kopā. Es nezinu, vai tas atbildi. Nu, jā, tad cernā to visu dar. Ok, tad starinē, kas mums ir līdz šim? Mēs jau redzējām elektronu, nu? Mēs redzējām protonu un neutronu, kas ir up un down quarks, U un D kvarki. Mēs redzējām elektronu un neutrinu, jā, un tas ir tā pirmā aila, nu? Par to mēs esam runājuši. Nu? Bet sanāk, ka ir, nav tikai elektrons, ir arī dalīne, ko sauc mio, kas ir it kā smags elektrons, 200 reiz smagāks par elektronu. Un tad ir vēl viena dalīne, ko sauc tau, tau dalīne. Nu? Un tas ir vēl smags. Nu? Un tad tas veids, varam teikt, trīs elektronu paudzes. Ja? Un katram elektronam, sorry, katram leptonam, tie leptoni, tās leptoni ir punktveido dalīnes, no? Viņiem ir, katram ir savs neutrino, tad elektronam ir elektroneutrino, mionam ir mioneutrino, un tau ir tauneutrino. Un ar kvarkiem notiek kaut kas līdzīgs, viņiem arī ir trīs paudzes, tā ir vienkāršākie, vai no, vieglākie arī, sanāk, ir U un D kvarks, tad ir smagākie, ko sauc C un S, atkal kaut kāds pāris, nu? Viņi nevienāri un tā tālāk, bet nu, viņi kaut kādā vīdā ir saistīti. Un C un S, tāpēc kā charm un strange, nu? Viņi kaut kā, nezinu, kā viņi izdomēja tos vārdus. Un tad ļoti smagi ir top un bottom, nu? Tad atkal trīs paudzes, nu? Kaut kāda simetrija mēs varam redzēt. Nu? Un šeit pa labi mēs redzam sarkana krāsa, viņas, kas ir saistīts ar miedarbībām. Nu? Tad vis labi pazīstamā dēļ ir tā fotons. Nu? Fotons, principā, ir gaisma, bet nu, kvantu teorijas sanāk, nu, gaisma ir gan viļņu īpašības, gan daļiņu īpašības. Nu? Ja mēs skatāmies uz gaismu caur daļiņu īpašībām, nu, tad sanāk, mēs runājam par fotonu. Nu? Un tiem fotoniem varētu būt liela enerģija, bet fotons, principā, ir atbildīgs par elektromagnetisku miedarbību, tāpēc kā arī šeit ļoti vai, bet mēs varam redzēt, ka visam lādiņam, kam ir lādiņš, nu, viņi miedarbojas ar fotonu un caur fotonu. Nu? Fotons atrodas superpozīcijā? Nu, nē. Vai viņš vienkārši uzvedās, kā dāļiņa un kā vilnis? Jā, viņš tā, viņiem vienkārši ir tas arī. Tad tā nav šo stāvokļu superpozīcija. Tas nav superpozīcija, jā. Jā, pats par sevi ne. Bet jā, tas ir ļoti labs jautājums, ka nu, tas visas tas lietas jau ir ļoti nu, noslēpumainas. Nu, bet tas ir tās par kvantum, kas būtu kaut kāds cits stāsts, jā. Un tad ir mekaniskais spēks, mēs varam pateikt, nu? Tad ir vēl viens spēks, kas sauc par vāju kodolu spēku. Nu, tas ir saistīts ar kodolu sabrukšanu, piemēram. Tos ir divi bosoni, nu, divas daliņas, kur lādiņš. Potom nav lādiņš, tad Z bosoni nav lādiņš, bet ir dvi bosons, kuriem lādiņš. Un viņi varam teikt, nest to vieglo spēku, un tas nozīmē, viņi var miedarboties ar principā visām tiem daļiņām, nu, kas tu ir redzamas. Un tad ir gluons, kas nest stīpru kodolu spēku, kas tikai ietekmē tos kvarkus, nu, un to sauc par gluonu. Un vēl ir viena daļiņa, kas sauc par Higgs bozonu, nu, kas tikai atklāts, es nezinu, varbūt pirms 10 gadiem, nu, Cerna, tā ir Šveica un Francija. Un tā ir daļa, kas
dort Masse. Ne? Das hier sehen Sie, wissen Sie nicht mehr Masse, das ist Magus, ne? Das ist nach Nomeda Vibers Achex Boson. Das Boson, Boson prinzipiell nur sind wir keine mehr Spins, dass die Filmskeitles, nulle, bei Jens, steht hier, Spins. Das ist ein bisschen Boson mehr, Achex Boson mehr nulle Spins. Und die haben wir Meta Vibers Bosonium, Gluon, Photon, Z und W, ihr Jens, Spins Jens. Und wie ist das Zitterzellenias? Wir nehmen Spin Pusse. Wir nehmen Spin Pusse. Das hat es bei Fermionium. Das hier, nur Fermi ist Slavens Physik, wo sonst hier, Slavens Physik ist nur Indias. Fermi, wir Slavens Physik ist nur Italiens. Das ist dann da der ASW. Und wenn ich, ihr Frage geht, ob es gar nicht, dass dann jetzt, sehr gut, no, da sind wir mal sehr erzählig im Blick kommen. Nun ja, Sheikh ist ja mal sehr, wenn ihr ein paar Quarkos Savien noch hier mitkommt, weil wir dort, no, und wenn wir, es war, sah dort Protono und Antiprotono, no, und dann, wenn ich es prinzipiell war Passus, aber nun, da bist du wieder als Energy. Annihilatie. Annihilatie, ja. Da bist du als nur Annihilatie, als wieder als Energy. Und nur das Energy warst, ja, und ist dann das, nur als CDM Quarko Kombination. Und das Tris, ja, Basis sind was wie Protons, Antiprotons, Neutrons. Protons müssen wir mal Antineutron und Ei da gut, wenn ich das Sweetrinch, das Quark ist anti, da ist doch Katam Quark ist aber anti, anti Quarks, noch aber Elektronen mehr Elektrons und Neonen mehr, no anti Neons und so weiter. Die Lambda und Omega und da ist zwei Varianten nehmen wir, no? Das ist auch ein paar Varianten, da jetzt können wir nehmen mehr Tris, Tris Quarki und no ihr sind Judas mit Varianten, und da gesagt, dass ihr no ist so das, ne? Und seit dem Messung kurz wieder Quarks und Antiquarks und wenn ihr Bosoni, das ist Fermioni und ihr Sim-Chattetes Metalles, ne? Und ich sehe, Slack ist hier P-Mesons, ne? Das ist hier U und D, U und Anti-K-Mesons, das ist hier Strange und Anti-U, Anti-Up, Rho-Mesons, das ist hier Up und Anti-Down, B0-Meson, Kassier Down und Anti-Bottom und Eta-Mesons, Kassier Charmed und Anti-Charmed. Und da sind wir Ladinch, City-Now-Ladinch, Massas hier, no, das steht Spins hier Skytisli, da kann hier Bosoni, steht Spins hier Pus-Skytli, da kann hier Fermion. Und ja, Tische mir Lotte Daut und da tun wir noch viel mehr Industrie, wie es identifiziert, no, als aber Masso, als aber Sastavo, no, und hat no, skattet die Reaktion, wenn sie bei Litzig in Chemie, no, skattet das Reaktion, kas notiek, no, mes, genau, notiek, wissos Produktus, no, kaukar das Reaktions, no, und hat Menschen nach Kapuzli, sas, no, kas du, kato, kati savien, jomi, vareto, iznak da, und leges tada, vera, arī, da, kas dir, dir quarki, und dann tamak. Man liekas, Florian, es šo skatos jau kādu ceturto reizi, un man joprojām šis te un tas iepriekšējais, man liekas, es katru reizi tev jautāju, tad pastāsti tie, kas ir šeit, tie 120 un 140, viņi tajā iepriekšējā bildē kaut kur ir, nu, daži ir, bet kur ir tie pārējie simti? Nu ja mēs paliekam... es laikam sapratu. Tas ir vienkārši, tas ir nu, sastādājies, nu, varam teikt, building blocks, nu, tas ir Lego, yeah. Un no šitiem Lego mēs varam veidot nu, visu to. Jā, labi, tagad visu es laikam sapratu. Vai ir vēl kāds, jā. Kas nesaprata, jo es nemāku pajautāt. Nu, es sapratu, bet es zinu, ka šis nav vienkārši, tad ja kāds nesaprata, var droši. Nu, saprast, ja, teiksim, es nezinu, to vārdu arī vajag saprast, nu, ko mēs saprotam, es to vārdu saprast, nu, kā, es savi nesaprotu, bet, nu, tā, nu, es pretendēju to, nu, teiksim, nodot pilnu saprašanu, bet, nu, vienkārši kādu,
iespēja kara ir dabā. Tiksim, ko mēs domājam par dabu. Tas, ko es sapratu, ir tas, ka iepriekšējā bildē apakšā ir tādi Lego klucīši, kas darbojas pa vienam, bet no tiem augšējiem, no tiem veidojās vesela čupa ar citiem, ieskaitot protonu. Nu, no tiem. Jā, tieši tā. Nu, un tas sāks par hadroniem. Hadroni ir lietas, kas dalīnies, kuru sastas ir, ir kvarki. Savukārt tie elektrons, miens un tau, nu, viņi... Nu, viņi īsti viņi dzīvo viens pats, no? Iespējams, ka rezonances un tā, bet, nu, principā, viņi... Ar vārdu, ko tie violetie pa vienam nedzīvo. Jā, kvarki pa vienam nedzīvo, ne, viņam ir tādas kombinācijas. Ok, un tad ir daudz dažādu dariņu, mēs varam viņus arī klasificēt dažādi, nu, tie, tie bozoni, kā es teicu, ka jau ir skaitlisks spins, un tu ir gan tie bozini, kas ved visādus spēkus, no, tie elektromagnētisku spēku, laju kodolu spēku un stību kodolu spēku. Ceturtais spēks, protams, ir gravitācija, vajagais spēks, bet, nu, par to, nu, mēs vēl esam, neesam atraduši, kā gravitāciju, tiksim, labi integrēt šajā modelī. Nu. Tad ir hadroni, kur sastās ir kvarki, nu, un tu ir gan bozoni, hadroni, kas ir bozoni, kuriem ir skaitlis, nu, pilns skaitlis spins, un ir pusskaitlis spins, nu, trīs kvarki. Nu. Un pusskaitlis spins tu sāc par fermioniem, nu, un tad starp tiem fermioniem ir, nu, daži tiem hadroniem, un arī leptoni, kas ir elektrons, elektroneutrino, mions, mionneutrino un tau un tau neutrino. Nu. Tas ir cits veids, kā klasificēt. Nu, vai šeit arī, nu, kā visas daļiņas, tie leptoni ir hadroni, leptoni ir tādī punktveidā daļiņas, hadrons sastāv no kvarkiem, un viņus var klasificēt kā mesonī vai barījumā. Nu, un šeit ir bilde, nu, to sauc par, es nezinu, vai tas ir, kas saka, bubble chamber, nu, tā, bubuļu kambaris, nu, vai nu, kaut kas, bubuļu kamēs vai kaut kas tam līdzīgs. Nē, šīs visticamāk tomēr ir fotografiska filma kaut kā, un, un tas dalīnies iet cauri, bet, nu, varam redzēt, ka dalīnies kaut kā iet no, no kreisas puses uz labu pusi, nu, ir magnetiskais lauks, kas iet ekrāna iekšā, un tad, no cik dalīnijā griežas uz kursi, mēs varam saprast lādiņu, un cik lielo radiusu mēs varam kaut ko saprast par masas un lādiņa attiecību. Šeit mēs redzam, ka dalīnijas parādās ir kuriņa, tas nozīmē, ka mums bija kaut kas nezināmā, nelādētā dalīnijā, nu, un, un pēkšņi šeit parādās lādētās dalīnijas, nu, šajā gadījumā ir droši vien tas ir fotons, kas veido elektronu un antielektronu, kaut kas tāds, bet ļoti augstas enerģijas, tāpēc, ka viņas ļoti maz griežas, ļoti minimāli. Tas, kas griežas daudz, ir nu, zemes enerģijas elektroni. Nu, teiksim, ir ļoti daudz darba to interpretēt, nu, ļoti sāršķirtas reakcijas, bet, nu, tas ir tas darbs, ko, kas ir jādara, ja mēs gribam saprast. Šitā arī cits veids, kā to saprast. Nu, no, no kreizes puses mums ir viela, nu, tu uzaukšu tie kvarki, lejā ir leptoni, atkal, viņam ir trīs paudzes un, un, un kādam ir savs partneris. Nu? Pēc tam katram ir savs vēl partneris, kas ir antīmā. Nu? Un tad ir spēks. Nu? Spēki nest tās dalīnes, kas sauc bozoni, gamma, gluons, D un Z. Un tad ir Higgs bozons, kas tajā laikā vēl nebija atrasta, tagad ir atrasts. Jā, kas dod smagumu. Nu, tad, jā, tas ir stāvēja modelis, bet, nu, jautājums, vai tas ir viss. Nu? Nu, es jau mazliet pieminēju par tam miedarbībām, bet es domāju, ka varētu mazliet runāt vēl par to. Ir, ir četri spēki, principā. Gravitācijas spēks, elektromagnetiskais spēks, nu, elektriskais spēks un magnetiskais spēks, bet viņus var apvienot, nu, elektromagnetiskais. Tad ir vājā miedarbība un stīpā miedarbība. Elektromagnetisku spēku un vajagamietu arī diezgan labi apvienot, bet stīpā miedarbība
Gūtā un gravitācijas spēks, nu, vispār, nu, salikt vai kvantu mehānika iegūti. Un tad mēs varam arī saprast, nu, šeit, šajā tāpā viņus īpašības, saprast, piemēram, gravitācijas spēks, nu, viņš ir kā vajagais spēks, līkas, vai ne, tāpēc kā, nu, nu, par to elektromagnētisko mēs kaut kā varbūt saprotam, kad izlarījās, nu, uz paklāja, vai, nu, mēs stājam pa paklāju un, un kaut kas notiek, nu, bet, nu, tas ir, liekas, diezgan vaiš. Gravitācija tomēr, nu, tu tiešām, nu, ja mēs nokritam, nu, uz grīdas, bet tas ir tāpēc, ka gravitācija vienmēr iet uz vienu vienvilks, nu, gravitācija, varam teikt, ir vienmēr pievilcīga, elektromagnētiskais spēks, nu, atkarība, nu, vai lādiņš ir vai plus un mīnus pievilks, bet plus un plus atkurš, un mīnus atkurš, nu, vēstīja lietas ir neutrālās, un tad, nu, vispār mēs nejūtām, nu, bet gravitācija sumējas, nu, līdz ar to visas daļiņas ietekmē gravitāciju, kai, teiksim, pa vienam ir ļoti vairš, nu, ja mēs mēģinām salīdzināt stāvumu, nu, uz, elektromagnētiskais spēks ir viens, nu, starp diviem pārkiem vai diviem fortiem kodola, nu, elektromagnētiskais spēks starp kvarkiem kodola vai fortiem kodola ir viens, nu, gravitācijas spēks ir 10, 40 nulim mazāks, nu, šausmīgi maz, nu. Tad ir vajags, kas atkal viņu var apvienot, mazliet elektrolīt. Viņiem ir gada lieta, ko sauc, nu, garša, nu, tas ir mazliet dīvaini, bet, nu, tas ir, tas nav lādiņš, bet, nu, kaut kāds īpašība, kas, nu, līdzīgi lādiņiem, ko var sauc par garšu, viņš ietekmē kvarkus un leptonus, un viņiem ir tādas daļiņas, kas viņu un viņš ir, nu, gan, nu, diezgan stīpras, nu, mēs divi kvarki, kas ir 1018 metri attālumā, gandrīz tikpat stīpras kā elektromagnētiskais spēks, nu, un dažas tūkstošas reizes vai 10 000 reizes vai 10 000 reizes vajags, nu, kad mēs runājam par mazliet tālāk, tālākam iedādībam. Un tad ir stīpais kurula speks, viņam arī ir kaut kā savs lādiņš, ko sauc par krāsu, principā. Viņš mierojas ar kvārkiem un, gloniem, un viņš ir daudz stīpāks elektromagnētisko speku, nu, daudz, nu, ievērumi stīpāks par elektromagnētisko, kad viņš tuvu, bet viņš ļoti ātri zaudē savu savu speku, nu, elektromagnētiskais speks un gravitācija, viņa zaudē savu stīpumu viens kvadrāta likumu, bet stīpais spēks zaudē spēku eksponenciāli. Nu, tā kā, nu, tas ir tie spēki. Un, nu, tagad viena liela daļina, kas ir vēl labāk apvienot standardi uz trīs spēkus, nu, tas ir kaut kā viens sapnis, un vēl lielāks sapnis ir izvēlēsim kaut kādā vidē, tas patiktu fizičiem. Nu, viens veids, kā izstēlot ļoti abstrakts, nu, šeit mēs redzējām, kā tas daļiņas mierdarbojas, tiksim, reāli. Nu, tas ir vienkārši, varam teikt, tas ir pēdas no daļiņam kaut kādā fotogrāfiskā filmā. Bet, nu, abstrakti bija tāds fizičis, ļoti ģeniāls Richards Feynmans, un viņš izdomē tādus diagramas, nu, kas rada, piemēram, kā abstrakta veida, kā mierdarbojas daļiņas, nu, piemēram, mums ir divi fermioni, nu, un tad viņi iet uz augšu laiks, iet uz priekšu, nu, laiks, un ja viņi notiek kaut kāda mierdarbība, piemēram, viņi izstāvu Z bozonu un maina virzienu, nu, bet paliek tas pats, nu, līdzīgi, un jebkurš fermions varētu darīt, arī neutrāli. Nu. Savukārt, ja ir lādiņš, nu, tad viņi iestāro gamma, un, teiksim, atkal domājot kaut kā, nu, kustības daudzuma saglabāšanu, tad, nu, iestārojot gammu, viņi var mainīt virzienu. Nu. Kvārka gan jau tas ir gluons. Nu. Nu, tagad mēs varam arī mainīt mūsu daļiņu. Tad, nu, šeit uz reakciju iet U kvārks, un iznāk ārā, ka D kvārks.
Und das ist meines, like weiter notiert, das ist meines, Kaukasia Yasta Glavayas, und das Kaukasia Yasta Glavayas, Anes, Vaines Form, V-Bosons. No? Da steht hier Kaukas Leptons, V-Bosons und ICET und Pimamos Kodolo und Leptons Parameter ist es Savonitro-Neutrino. Untertag. Und schämen wir uns, wenn wir gar noch die Beta-Sub-Option bekommen, es wohnen, no? Bei den Neutrons. UDT, das D, itka istaro, W minus, bosono, wenn ich nicht die Talo, und tat wenn ich, was ist, ta vieta, wenn ich gerade anti, neutrino, wenn ich anti, da bist du, wenn ich leka skaliert, alpaka leka, und elektrono. So, wir können U und D, nekas ne minus, bet, das D, bei plus U, da bist du, D, ihr plus, drehstelle, plus 3 Ladens, sorry, minus 3 Ladens und Stort Form Dino W und Lizardo plus bei plus Divas 3 Ladens. Bei Shade Mion ist aber schon, man sieht, wenn kein Schacker, no, ihr Mions, das Klusaro Neutrino ist aber jod W minus Bosono und hat das W minus Bosono, W dort Elektron und Antielektron. Und ich sage, ich denke, nur physisch ist das daus Reaktion und jetzt dann Menschen, die uns ist kristallisiert, kaukados status, nur Likumus und Systemus. Das ist dann das Lido. Nun, muss ich das, kannst du die Experimente meist noch die Karschi, die ist ganz sehr wichtig, und schick, wenn man mit so einem Reset Fermilab. Gut, ja, ist die Kurte zu Planessentika, noch die Galils Adkleidungs, Karschi, und das Adkleidungs ist, sei es ist ja Mion. Und ich sage jetzt Miona Spino und Miona Spina mir da über Magnetisco Lauco. Und da über ihr Lodi, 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 nicht da uns Asteres noch Druckers hier Rechinas, noch Standardmodell. Literatur, Kaukara Schau, was da geht, weil noch Kaukara Standardmodell kommt es nicht so. Das ist gut, interessant. No, die Shape müssen wir jetzt hier die Apli, nur wir haben Apli zirkuläre Protoni, oder Antiprotoni, Schreiergarima, Familon. Und dann tun wir die Satirkas, tun wir die Milzige Detektor. Nur Sadus mit Notik auf meinem Shape, und dann, und dann Sadus mit Produkti, jetzt zu, nur ein bisschen dem Ustferium, nur Apparatim und dann. Und das, das Reaktion ist halt, wo Lo, die Sache steht das, ne? Das steht mir jetzt am, wenn man Sadus Minutik steht und ihr dann jetzt, dass ihr ladet das, kommen wir am, sehr gut lese, kommen wir es jetzt, ne? Ihr mangelt das ganz laut, das ist griechisch, und dann ihr, da das dann jetzt, kommen wir es nicht mehr am Reset, kommen wir es jetzt, wenn es genau ladet das, wenn wir es jetzt am Kabinett, sei kakore Energie, kakore Zitel, ne? Und dann muss ich ja sofort, ja, mit einer, so fast, Kasnotika. Steht ihr Sitz, dass ihr Zellenantaget, Large Hadron Collider, Agak, wir Vienna, Vincito Gaia, Porto, sorry, Elektroni und Positroni, no, Elektroni Vienna Vesina, Positroni Otta Vesina, und da wird er nie erklärt, Pimulum Higgs, und W und Z Bosoni und Multidau Z Kaya, Attaget, wenn ihr Lik Potonus und Antipotonus, da wird es gewinni Mekle, Zittes wird das, ne? Ja, nur Physik. Und nur das wird das Kostias, die Stari, die Kuli, und dort nur die Sadrosmes und nur hier, da das Österreichers hier nur Lelakas bei Lagam Stadien. Das ist die moderne Physik. Autor, nur Target, das hier, Tuxoschi, Physik ist da, ne? Kopa, Harry, Lag Engineering und Technikium, ne? Tak no už kada raksta to verete pod no daži tuxti daži tuxtoši autori no tam skem ni katom no venši strada no taro dali no cici cita koba strada taro dali no ustvaja no cita ju strada te strada teorija on of no i tik da stava no ne vien cilek to vamas izdaj ja on tad is ja daže se timenio pa bodo jaz jaga pa ti ta Die ist ganz slaven, slavens steht durch Vienkars, Vienadioms, E, Vienan, C, Pad, M steht ihr Masse und C ihr
gaismas atoms, nu, šeit tas, ko es kaut ko teicu, nu, ka uz X asie enerģija, uz Y sadosmes varbūtība. Nu? Un tad mēs redzam, ka principā, jo liela enerģija jāsāk ir sadosmes varbūtība, bet šad un tad notiek tādas rezonances, nu, tādas pītus. Viens no skaistākiem ir tāda Z-rezonance. Nu, vienmēr, kad ir rezonance, šeit ir elektronu, pozitronu un elektronu sadosmes. Katreiz, kad ir tāda rezonance, tas nozīmē, ka pietiek enerģija, lai rastu jaunu daliņu. Nu, saka ar to formulu. Nu, tad tas nozīmē, ka aha, tagad mēs varam mērēt piemēram Z daliņas masu un Un par Higgs, nu, kas tika atklāts nesen, nu, ir, nu, katrai daliņai ir savs lauks, nu, kas ir visur. Nu, un, teiksim, Higgs lauks miedarbojas visiem daliņiem, lai dotu viņam masu. Nu, lieta ir, ka nu, dažam daliņam viņš nemiedarbojas, tāpēc, ka, piemēram, viņam nav masas, fotoniem nav masas, nu, gaismai nav masas. Nu, elektroniem viņš maz miedarbojas, tāpēc, ka elektroni nav ļoti smagas, bet ar kvārkiem viņš miedarbojas stīpli, tāpēc, ka kvārkiem ir liela masa. Nu, un to var saprast, man patīk šīs cilvēks, nu, kā mēs varam iedomāties balīte, nu, kur ir daudzi cilvēki, tas tie cilvēki, balī ir Higgs lauks, ja? Kas principā ir visur, nu, un miedarbojas ar cilvēkiem. Man, es varu balīt, nu, un es varu iet cauri diezgan viegli, tāpēc, ka nu, neviens mani nepazīst, nevienam neinteresē runāt ar mani, tā kā es eju iekšā un ļoti ātri tiku cauri, tas nozīmē, ka nu, masa ir maza, tāpēc, ka man ir maz miedarbojies ar viņiem, nu, ka man ir maz, tiksim, pretestība manai kūrībai. Nāk tagad kaut kāda slavenība, nu, kaut kāda aktrīse, kinos vaiksne, ja, un pēkšņi visi cilvēki runāt ar viņu, dabūt autogrāfu, nu, tagad viņi ir ļoti grūti pārvietoties, nu, tiksim, Kūti pavirotītis zīmē liela masa, nu, pat ja viņa nav vesna, it kā ir liela masa, nu, tāda ziņā, nu, un tāda vieda var mazliet saprast, nu. Un vēl ir, nu, teiksim, kur grib iet fizika, nu, kas jau teicu, nu, ir elektromagnetiska un vairspekts, un jūs var kaut kā vieda apvienot, nu, ja mēs skatāmies uz kaut kādā spēka stīpumu un enerģiju, nu, miedarbības enerģiju, viņus var apvienot, nu, ļoti lielām enerģijām, bet, nu, ar stīpu enerģiju netik daudz vēl, nu. Fizičiem ļoti patīk tā simetrija un apvienot vairākas lietas, nu, un tad ir tāda ideja, ka līdzi, ka katrai daliņā ir sava antidaliņai, nu, viņi ir teorija šī. Viņa teorija nav atrasts, nu. Es atnoju, bet kāpēc runāt tieši par supersimetriju, nevis par M-teoriju? Kaut arī M-teorija ir abstraktāka supersimetrijas teorijas forma. M-teorija, cik es zinu, es to ultimā zinu, bet man liekas, tas ir vairāk par strings, nu, par diegiem saistis. Ka tas ir, nu, droši vien to var saistīt, bet ir mazliet savādāk, nu, ka ir kā daliņas, bet kaut kādas svārstības uz nu, kaut kādam multidimensionālam, varam teikt, diegiem vai membrāniem. Bet, nu, tiksim, tas, un tas dimensijas varētu būt daudz, nu, vienmēr, vai jūs sešas, vai es nezinu. Vienkārši, cik es zinu, supersimetrija ļoti tuvu, tā kā, var teikt, tur viņi dod dažus pamatus tieši string theory, cik es zinu. Jā, tas varētu būt, jā, es, bet, nu, tas jau pasniedz manam zināšanam. string theory, nu, tāda Diega teorija ir arī matemātiska, un tas ir ļoti gūti saprast, tiksim. Man... Ah, stīgo, mēs viņus vācam par stīgu teoriju, man liekas, stīgo, Nu, tāpat kā, nu, bioleja stīga, jā, tieši tā. Tas kā ideja, ka... Bet man liekas, ka tur var... Jā. Man liekas, ka tur var atsevišķu lekciju pateicīt par stīgu teoriju notik. Kādreiz, tad, kad... Varbūt Latvijas astronomijas biedrībā var pajautāt, ja kādam interesē, bet mums jākā nebūs. mēs neesam tik gudri.
Nē, nu, problēma, ka es nezinu par šo teoriju. Nu, bet mēs šobrīd ieteicam, nu, ideja ir, ka ir vēl viena simetrija, un tā ir kā, nu, kā spogulis, un tad aiz tā spogula katram dalībniekam ir sava supersimetriskais partneris. Nu, un viņš vienkārši sāca ar tiem diviem vārdiem, ko vienkārši lika S priekšā vai kaut ko tādu. To meklē piemēram tajā cēlā. Nu, viņi centās rast vārdus dalībniekus. Un tas jau ir viss par dalīnu fiziku. Es esmu daudz tagad runājis. Varbūt pietiek jums, jo vairāk par vienu stundu man vienmēr grūti klausīties. Runāt jau viegli, salīdzinot ar klausīties. Nu, mums vēl kaut kāds 15 minūtes ir. Ah. Varbūt tu vari pieskarties pie tās tumšās matērijas. Man patiesībā pēc tam vēl viens jautājums, bet nu, es ar to varu Ok. pagaidīt. Okay. Nu, ja nav citu jautājumu, tad jā, par tumšu matēriju, nu, ir tāds šoks, kas, nu, ka es atceros, nu, es biju students, un mums bija seminārs, kāds cilvēkiem stāstīja par vienu kosmosa zondi, kosmosa zondes datu izvērtēšanu, nu, un tur arī var redzēt mazliet to saikni tagad ar to daļiņu fiziku, kas liekas, ka, nu, tas ir notika laboratorijas, pat ja ļoti lielas laboratorijas, bet nu, pēdējos nu, 30 gadus, var teikt, nu, ļoti daudz daļiņu fizikā ir nācis nākuši no astrofizikas, no astronomijas un citām lietām. Nu, līdz ar to bija tāda zonde, kosmosa zonde, kuras tādus izvērtējā, un kura rezultāta nu, nāca tādu nu, ainu par mūsu pasauli. Nu, ka tas, ko mēs pazīstam, par ko es stāstīju, tas ir mazāk par 5% no visuma. Tas elektroni, protoni, neitroni un visas tas interesantas lietas. Nu, vēl, nu, šis ir mazliet varbūt nepareizs. 23% varbūt būtu precīzāk, bet nu, vienalga. Apmēram ceturtdaļa ir tas ar tumšā matērija. Tas kaut kā bija zināms, ka ir daudz vairāk tumšās matērijas nekā parasti. Un tas arī bija zināms no astronomijas, starp citu. Jā, ka ir kaut kas, kuru ietekmi mēs varam redzēt no gravitācijas, no lielos mērogos, kurus var tikai novērot kosmosā, bet mēs nevaram redzēt, un mēs neesam, nu, laboratorijā, tiksim, sastapušies ar tādām daļām. No, bet tas, kas bija jauns, un kas tiešām ir gan jauns, ir tā tumšā enerģija, kas ir vēl lielāka daļa no visuma, tiksim, masas enerģijas. Un tas ir it kā, man teikt, gravitācija, bet negatīva ziņa. Gravitācija, kas grūž. No? Un tas ir spēks, kas pātrinā visumā izplešanas. Tā to saprast. Nu, kā mēs nonācam pie tās ainas? Nu, nu, kā es jau teicu, nu, ir daudz šeit saikne ar astronomiju, tāpēc ka var novērot galaktiku rotācijas liknes, tas ir nu, kā saiknes rotē ap galaktikas centru. Mēs esam nu, pienā ceļā, mēs pienā ceļā izskatās, nu, apmēram šāds, kaut kāda spirālā galaktika, un nu, mēs varam mērīt, cik ātri nu, ir grūti skatīties uz mūsu galaktiku, varbūt nu, nav tik vienkārši, bet mēs varam skatīties uz citam un to redzēt, ātri griežas ap centru. Un principā tas ir Ņūtona fizika, nu, ko mēs labi saprotam. Nu, atoms ir ap orbitu, atkarīgi no masa, kas ir nu, tiksim, iekšā tajā orbitā. Ļoti vienkārši. Un tad mēs varam pieņemt arī vēl, ka nu, lielākā daļa no masas, tomēr ir svaigsne. Nu, skatoties mūsu Saules sistēmu, nu, jā, ir dažas planētas, kas nu, nespīd ļoti daudz, nu, viņas atstāv Saules gaismu, bet nu, nespīd pašas par sevi. Lielākā daļa no mūsu masas ir Saulē, un nu, līdzīgi citur. Nu, un mēs varam kaut kā teikt, nu, tur, kur spīd, tur ir masa, tur, kur nespīd, nu, tur ir nu, vai nu nekā, vai mazas masas, nu, gāze vai kaut kas tāds. Nu. Un vai putekļi. Un tad mēs varam mērīt tas atomus atkarībā no attāluma no centra.
Un tad, nu, ja masas sadalījums seko zvaigžņu sadalījumam, nu, gaismas sadalījumam, principā, tad nu, mēs gaidītu tādu līkumu. Nu, tālāk no centra, no galaktikas centra, nu, lēnāka kustība. Tomēr mēs redzējām tādu līkumu. Nu, kas ir atšķirās? Nu, nozīmē, ka tu ir vairāk masas. Vajag masas iekšā, ko mēs neredzam. Un tāpēc, ka mēs neredzam, mēs to saucam par tumšu. Nevis kā tas ir saucas kā to ļaunumu, no, vai kaut kādiem tumšiem spēkiem, vai kaut ko tādu, bet vienkārši, ka mēs neredzam, nespīd. Nu? Teoretiski varētu būt nu, planētas, nu, vai jā, milzīgas planētas, nu, vai mazas svaigstnes, kas nespīd ļoti daudz. Bet, nu, sākumā, nu, tas ir iespējams. Tagad mēs tā nedomājam. Nu? Citas piezīmes. Nu, kāda gāze? Tad, ja mēs skatāmies rentgena stājumā uz to galaktiku, mēs varam redzēt gāzes temperatūru. Mēs varam, nu, mēs zinām, nu, mūsu visumā ir arī rajoni ar daudz gāzes. Nu, nav ļoti blīvs, nu, tiksim, ja mēs nav gāze tā kā mūsu atmosfēra, tiksim, ja gāze ļoti pārējāta. Nu, bet, nu, kas notika, tomēr iedarbojas caur gravitāciju, un, nu, tad notiek arī sadosmes nu, tajā gāzme, tajā gāze, un tas sadosmes veido arī rentgena stāvējumu. Tā kā tur, kur vairāk masas, nu, notiek vairāk sadosmes, un tad mēs varam kaut kādā mērīt masas sadalījumu. Nu, un tur arī mēs redzam, kur ir daudz vairāk masas, nekas mēs redzam. Nu, bet kas tas ir, mēs nezinām. Šī ļoti interesanta lieta ir gravitācijas lecas, nu? Un to mēs varam sākt redzēt piemēram Hubble kosmosa teleskopu. Mēs varam skatīties uz ļoti tāliem objektiem, nu? Piemēram, kvazari, nu? Varam skatīties vai tālas, ļoti tālas galaktikas. Nu? Un, nu, bet sēņš nevis vispārīgas, bet, nevis specifiskas, bet vispārīgas gravitācijas teorijas, nu, arī gaismai, kādai es teicu, gaismai nav masas, un tā patiesībā, bet nu, no atalientu spēku, bet nu, visi tas mirabojas tiksim, telpa, laika telpa, nu, mēs it kā dzīvojām uz nu, neredzamu un, tiksim, varam teikt, jā, matricu, nu, un es to matricu mēs esmu, nu, un pārveido to, to matricu, un līdz ar to, bet arī tad matrica svama ietekmē kādas kustus šajā matrica, nu, un gaisma, kaut arī nav masas, tomēr kustas, kā, tiksim, izsako ceļu šajā matrica, un nozīmē, ka tas varētu izskatīties, ka, ka gaisa, nu, principā, ka gravitācijas spēks pievelka gaismu, tomēr, nu, kaut kādā veidā, ka patie gaisma nav masa. Nu. Un, un līdz ar to, nu, ja starp mums un tālu objektu ir daudz masas, masa var bīdīt, griezt to gaismas staru, die lēsai, un tad mēs varam redzēt attēlu. Nu, tad ir tikai, šis ir tikai vienīgais īsts objekts, bet nu, notiek atteli, varam redzēt atteli, nu, dēl šīs gravitācijas ietāvības. Un, nu, tas šeit var, tas izskatās mazliet, kā tas riņķveida veidojumi, nu, viņas nu, skatīties šeit un tad atkārtojas otrā puse. Protams, no āci tas nav tik vienkārši saprast, bet, nu, ja viņi salīdzina spektros, nu, tad viņi var pateikt, nu, kā viens ir atceras, ka šeit mēs skatījumos to pašu objektu, nu, bet vienkārši pa vidu ir ļoti daudz masas, un arī mums ļauj saprast, cik daudz masas ir pa vidu, un atkal vairāk nekā liek no gaismas spīdīguma. Arī mēs varam skatīties uz mūsu struktūru, teiksim, ka nu, kosmos, nu, liekas ir principā tukš, ja, bet ir struktūras un arī ne tikai galaktikas, bet arī galaktikam ir struktūras. Nu, šeit ir simulācija, kā tas izskatās, nu, kad
Sākumā viss ir diezgan vienmērīgs, nu, un pēc tam veidojas kaut kāda struktūra, bet tas arī seko kaut kādiem līkumiem, principā iedarbojas ar gravitāciju, caur gravitāciju, un šīs arī mums dod kaut kādas idejas par to, cik daudz ir masa visuma un kā tie ir sadalīta. Un šeit, teiksim, tas galvenais pierādījums, nu, par ko es stāstīju sākumā, bija mikroviļņu fona starojums. Nu, ko, nu, mēs sākam jau novērot uz Zemes, bet nu, 90. gados un nesvai, nu jā, 90. gados sūtīja gatavoja zondes, no 2003. vai 4. gada bija rezultāti no NASA zondes, no, ko sauc Wilkinson Microwave Anisotropy Probe. 10 gadi pēc tam bija Eiropas kosmosa aģentūra zonde, kas bija vēl precīzāk, bet principā viņi skatās uz debesī mikroviļņus, un viņi redz, ir tā, ka, nu, ja mēs skatāmies mikroviļņu starojumu debesīs, viņš ir ļoti vienlīdzīgs spektrs, melna čemina spektrs. Un viņš izskatās tieši kā spektrs objektam, kura temperatūra ir 2,7 Kelvin. Ļoti zema temperatūra. Un ideja ir, ka tas ir starojums, kas nāca no pēdējā reize izklīdējās, kad visumam bija apmēram 300 tūkstoši gadi. Nu, pirms tam visums bija caurspīdīgs, tāpēc kā bija no brīvī elektroni, viss bija tik karsts, ka nebija vējuši atomi, nu, bija pārā karsts, lai būtu atomi, viss bija jednezets un bija elektroni. Elektroni patīk mierboties ar gaismu, un līdz ar to gaismu netika ļoti tālu. Nu, ir tik līdz bija mazliet augstāks, nu, un tad vējuši atomi, un tad gaismā varētu brīvī izplatīties. Nu. Un tad, nu, vēl dēl, tā ir laika, tomēr bija karsts, nu, bet dēl vispārējās gravitācijas teorijas, nu, tas, kas tagad mums liekas ir 2,7 gadi vēl savas nulles, nu, toreiz bija tomēr sazināšu karsts, nu. Un ir temperatūra, gais visus viesuņus ir 2,7 Kelvini, ar mazam svārstībam, nu, 0,001% svārstībam, nu, tas, un to mēs varam redzēt šeit. Un tas vārstības mums daudz saka par to, kā izskaties visums. Nu, tas ir kaut kādā veidā, tas ir akustisks spektrs, nu, bet telpā, nu, uz debesā telpā. Nu, šeit varam redzēt, nu, izskatās kā skaņu spektrs. Nu. Un īstenībā tas ir saistīts arī ar akustiskām svārstībām ļoti agrīnā visumā. Nu, akustiskās svārstības, kur darbojas principā caur gravitāciju. Un cik daudz jaudas ir katra frekvence, mums saka daudz par to, ka, nu, šeit ir zema frekvence, nu, tiksim, ja mēs, šīs ir visi debesis, mēs varam saka zema frekvence, nu, tāpēc, ka, tiksim, ir kā viens sinus, nu, ir nulēts, maksimums, nulē, minimums, nulē, nu, ir kā viens sinus, nu. Šeit ir augsta frekvence, kur jau, nu, ļoti daudz maksimum, minimum, L16, nu, L16 tam ir vēl šeit, bet, nu, pie augstākam frekvencem, kas atbilst, nu, dažiem gādiem uz debesim, tad, nu, cik liels ir šīs pīķis vai pīķis, un, nu, un kur viņi satvaras mums saka daudz par agrinu visumu. Nu, un starp tam lietam mēs varam saprast arī daudz ir tumšas matērijas. Vēl, nu, nu, galaktiku, kas saduras, nu, atkal, sadursme maz ietekmē redzamas gaismas. Kaut kādā veidā, ja mēs analizējam divas galaktikas, kas saduras, nu, tad saprast, ka jā, nu, tas, kas notiek, ļoti maz ietekmē to, ko mēs redzam, bet, nu, protams, visam mierdarība ir galvenokārt gravitācija, bet, nu, tas gravitācijas spēks nenāk no redzams vaikstiem, bet, nu, no kaut kā cita. Nu. Un līdz ar to, nu, teiksim, ir daudzas lietas, ko mēs esam skatījušies, galvenokārt astronomija, kas rāda uz tā, ir kaut kas, ko mēs nepazīstam. Nu? Kaut kāda matērija, ko mēs nepazīstam. Nu? A kas tas ir? Kaut kāda jauna daliņa, nu,
WIMP, ja weakly interact massive particles, varbūt neutrino bija ideja, aksion, cita ideja, nu, bet mēs nezinām, nu, un mēs gribam tagad to meklēt. Jā. Un tagad ir laikam laiks varbūt pēdējiem jautājumiem. Nu, jautājums jau droši var čatā, ja kāds grib, man ir jautājums, man ir divi jautājumi. Okay. Viens ir joprojām par to standarta modeli. Nu, okay. Tur tā smuki ir seši rozādē, violetie kvarki, un tad ir seši smuki leptoni un četras tie bozoni. Un tad tas nabags Higgs ir viens pats, kāpēc viņam nav draugu? Nu, vai viņam tā kā, nu, noteikti nav tur apkārt vēl kādu trīs vai vismaz viens, vai to mēs nezinām? Tiksim tā, es nezinu. Viņa no draugu, nu, es pieņemu, ka, nu, masa ir kaut kāda tāda pamat īpašība, nu, un nekas cits, īstenībā, nu, ir labs jautājums, īstenībā es nezinu atbildi. Es nezinu atbildi. Nu, tad pēc kā viņi zināja, ka, nu, tam bozonam ir jābūt, nu, es saprotu, tas Higgs to izdomāja jau ļoti sen, un tad viņi meklēja un beigās atrada, bet pēc, nu, kāda bija tā galvenā doma, ka tur kaut kam ir jābūt? Jā, nu, tas nāc no teorijas, nu, un tad viņi skatīs uz vienu konkrētu simetriju, nu, kas būtu saistīts ar lauku, kas varētu rast masu. Nu, tad, principā, ideja bija, nu, mums ir tāda masa, mēs zinām, protams, mēs varam nedomāt par masu un pateikt, nu, ir masa un viss, nu, bet kāds jautā, nu, kāpēc ir masa? Nu, tas ir kaut kāda miedarbība ar kaut ko, nu, tad kā tā miedarbība atšķirties, nu, viņš, nu, tas bija tas slavenais Higgs, nu, viņš bija noieries, un viņš apskaties kaut kādus lauka potenciālus, nu, un teiksim, nu, varētu būt šāda tipa potenciāls, nu, tad citi saka rēķināt, nu, cik viņiem varētu būt masa daliniai, kas būtu saistīts ar to potenciālu, un, nu, tas ir, jā, tas arī, nu, es nesaprotu tas visas aprēķinās, un tā ir diezgan sarežģīti, bet, jā, tā sanāca. Nu, tad nu, mums atliek vēl kādu cilvēku, kas kaut kad nākotnē jautās, kāpēc ir šis, un tad varbūt mums parādīsies vēl kāda daļiņa, bet varbūt pagaidām. Nu, es teiksim arī uztveru. Skaidot, nu, masa? Jā, nu, es domāju, masa tas ir pats par sevi saprotams, bet, nu, tā, ka domā, kāpēc, nu, ka tur ir jābūt kaut kam, kas to rada. Vai varbūt kāds var iedomāties vēl kaut ko, kas visiem liekas, ka tā vienkārši normāli ir, bet patiesībā tur ir kaut kādi spēki aizstāvīs. Un otrs jautājums ir, nesen ziņās bija par to mionu. Kas ar to mionu notika? Nu, tas ir, kā to pateikt, nu, ir... Principā, mions miedarbojas ar magnetisko lauku, ja? Un tad, ja ir, viņam ir tāds auktais spins, kas ir kā impulsa moments, ja? Lentiskais moments. Un tas nozīmē, ka viņš priežas, viņš ir kā mazs magnetiņš, ja? Nu, pats ir tā. Mions ir kā mazs magnetiņš, un viņš griežas ap magnetisko lauku ar noteiktu frekvenciju. Un tā kā mionam ir spin 2, principā, tā frekvencija jābūt faktors 2 reiz magnetiskais lauks spinims. Nu, ir tās kā faktors reiz magnetiskā lauka stiprums, un tas mums to frekvencija, kuru viņš griežas magnetiskā lauka. Nu, un tad tam nāca standarta modelis, nu, un mēs varam rēķināt, nu, ka jā, nu, jā, jābūt 2 šīs faktors, bet tomēr ap mionu, tā elektronu, bet ap mionu arī ir, teiksim, vakums, bet tas vakums nav tukšs, ka, nu, mums ir tāda nenoteiktība, kas mums saka, ka enerģija un laiks, teiksim,
ir, mēs nevaram precīzi zināt vienlaicīgi, nu, enerģiju un laiku. Līdz ar to mēs varam kaut kādu vakuumu it kā aizņemt, nu, uz īsu brīdi kaut kādu daliņu un antidaliņu, veidot antidaliņu un daliņu, izmantojot to Einsteina E vienāds ar mc kvadrāt, nu, kā mēs viņi lotīgi pazūst. Nu, ja viņi pietikoši jātīgi pazūst, nu, tad mēs varam veidot daliņu antidaliņu pāri, nu, viņš dzīvo ļoti īsi un pazūst, it kā netrausi to enerģija rezultījumu mēs likumu, bet tomēr ietekmē magnetisko un elektrisko lauku ap to. Un tas liet ietekmē to faktoru, kā viņš nedarbojas ar magnetisko lauku. Nu? Un tad, super, nu, mēs varam to rēķināt. Tas ir ļoti šausmīgi sarežģīti aprēķini, bet viņus var veikt ļoti precīzi, un tad ļoti precīzi pateikt, nu, kādam jābūt šis faktors. Nu, viņš nav divi, bet, nu, divi kaut kas, nu, ļoti mazā atšķirība no diviem. Un viņi veica eksperimentu pirms dažiem gadu desmitiem pro Krevenā, nu, kas ir New York, un mērīja kaut ko, kas atšķiras no tam aprēķina. Tas gā minus divi, nu, tāpēc, principā, jābūt, nu, ir tuvu divi, un tāpēc viņi nemērā divi komats kaut ko, nu, mērā to komats kaut ko. Un tad viņi atkārtoja to eksperimentu Fermi labā, lielāko precizitāti, un izskatās, ka jā, nu, tu, kaut kas nav pareizi, nu, tā teorija ļoti precīza, mēs domājam, ka mēs to saprotam ļoti labi, varam ļoti precīzi rēķināt, un tas nu, ir precīzāk zinājumiem datībām vispār, bet, nu, nesakrīt eksperimentu, tā to kaut kas tu varbūt neština, nu, ja apstiprinās šis rezultāts, nu, protams, mēs vēl esam, nu, neesam vēl tur, ko mēs varam pateikt, noteikti neština, bet. Bet tas ir tas, bet, nu, bet tas ir skaisti, tas nozīmē, mēs nezinām visu. Izklausījās, ka mēs ļoti daudz nezinām tajā jautājuma zīmē ar tiem visiem vimpiem, bet par tiem pārējiem, nu, mions tas ir viens, bet tur ir arī tau, un tur ir pat parasts elektrons ar tiem visiem tie skaitļi ir zināmi un izmērīti, tur nevar būt kaut kādi jocīgi precīzāk mērījumi. Nu, es domāju, ka viņi pietiekoši precīzi zināmi, lai nevarētu, nu, tas nav iemesls tāt miona nesakritību. Nu, ja iepriekš domāju, ka par mionu mēs visu zinām, bet tagad izrādās, ka tomēr ne, vai varbūt par tām citām daļiņām arī kaut kas līdzīgs? Kaut ko mēs nezinām, tas ir pareizi, bet, teiksim, tā ir teorija ciklis, mēs to zinām, un mēs to rēķināt, nu, ja tau masa ir mazliet atšķiras, nu, ietekmēs to var tiksim, novērtēt, nu, cik tas varētu no, izmainīt to gā minus divi vērtību. Tā kā, nu, ir kaut kas vairāk nekā vienkārši kaut kādā masa. Kaut kas nesaka, kaut kas puzle neiedēvas, nu, ja šīs apstiprinās. Nu, labi. Bet tas nebūtu pirmā reize fizikā, kad tas notika tā kā. Vēl kādam kādi jautājumi? Vai nu visi visu saprata, vai nu visi visu nesaprata? Kāda ir pārbūtība, ka mēs visu sapratām? Nulē. Nu, es nesaprotu visu, līdz ar to es nevaru nodot pilnas saprišanas par kaut ko, ko es nesaprotu līdz gal. Un vispār cilvēki, arī visgudrāki fiziķi nesaprot visu, tā kā. No tiem, kam šoreiz ir par daudz, nu, tādas lietas, ko mēs nevaram redzēt un aptaustīt un saprast, tad. Jā. Halūdzu? Ko ļauj noteikt CERN? CERN, tad viņi meklē supersimetriskas daliņas, piemēram. Nu, tad viņi rāda ar tam sadrumam tās enerģijas, viņi rāda pietikuši daudz enerģijas, kas varētu ļaut rasties, nu, ar to E vienāds ar MC kvadrāt jaunu daliņu, nu, teiksim, kas varētu būt supersimetriskas daliņas, vai kāds tam iedzīvo. Mēs neesam redzējuši, bet tas ir viens no lielajiem mērķiem tagad CERN.
Paldies! jautājumu Rīgas. Paldies par jautājumiem, paldies par uzmanību. Ja iespējīgi, nu, tik ilgi paldies par Janam. Liels paldies par lekciju. Cerēsim, ka drīz tas, tā kā šie pasākumi atjauninās klātienē. Jā. Cerams, nākamgad. Jā. Nākamajā mācību gadā, cerams, līdz tam visiem ir jāsūt savu vecvecāki vakcinēties un visi skolotāji un tam līdzīgi. Jā. Ja es būtu skolotājs, es arī varētu iet vakcinēties. Nu jā, labi, nu tad liels paldies, Florien. Nākamreiz okay. Runājam par atmosfēras parādībām, tad vismaz būs kaut kas nu, tāds, nu, ko katrs pats droši vien var ieraudzīt debesīs kaut kad, nevis kur ir jāskatās ar, kas tas tāds elektronu mikroskops un gāzes kamera un kā tur vēl, un apļi pa trīs valstīm, kur ieskrieties deļiņām. Ok. Labi, okay. Paldies, Marien. Satikties. Jā, atā visiem. Paldies, labu jauku dienu.